Perfekti skaistā un necilā savainotā sirds. Pasaka. Viņa paņēma rokās un lepni rādīja viņam savu sirdi. Tā bija neaprakstāmi skaista, spoža, mirdzoša. Tā bija gluda, nevainojama, dziļu jūtu neskarta. Tā mierīgi un rāmi pukstēja viņas plaukstās. Tā bija tik perfekta, ka izskatījās kā glancēta. Šis glancējums, tāpat kā viņas kosmētika, to sargāja no sevis pašas. Tā bija baļa radītās bruņas, tikt ievainotai, jo vieglāk bija būt lepnai, nepieejamai, kaut kur cietai, būt glancēt skaistai, patikt visiem un ļaut, lai viņu mīl, baidoties pašai mīlēt un mīlot atvērt savu sirdi. Viņš nedaudz samulsis, pastiep uz priekšu un atvēra savus plaukstus. Tajā kā putniņš strauji daudzījās viņa sirds, bet tā bija vienās rētās un skrandās, savainota, tomēr ļoti dzīva. Tā neizskatījās pievilcīga, tā netū nebija perfekta. No dažiem pušumiem sūcās asinslāses, bet katrā lāsītē bija starojums, mīlestības starojums. Tā blakus viņas perfekti skaistajai sirdī izskatījās pavisam nožēlojami, pavisam necili. Tā atšķīrās ar savu dzīvīgo starojumu. Divas plaukstas, divas sirdis, perfekti glancētā un dzīves vētra plosītā. Viņa paskatījās uz necilo, nepievilcīgo sirdi. Viņa plaukstā un nesaredzot tās iekšējo skaistumu un mīlestības starojumu, viņš palūkojās uz viņas tik perfekto, skaisto, glancēto sirdi, un aiz šī skaistuma saredzēja iekšējās bailes, to radīto jūtu tukšumu. Viņa nicīgi savā lepnībā novērsās un paceltu galvu aizgāja. Viņš līdzjūtīgi viņai noskatījās pakaļ un klusēja. Te pēkšņi parādījās vēl kāda maza roka ar biklu pukstošu sirdi, plaukstā, necilu, vietām savainotu, mazliet apskrāpētu, bet ļoti dzīvu. Viņas sirds iemirdzējās straujāk, iepukstējās, sāk starot, un šis starojums savijās ar mirdzumu, kas apņēma ātrāk sisties, sāk uz otru, necilo, vietām ievainoto sirdi mazās rokas plaukstā. Un ak brīnums, šis apusējais mīlestības starojums lēnām aizvilka abu siržu rētas un savainojumus. Vietām tik atstājot pēdas, un tie tur vispār bijuši. Pārvērt abas ārēji necilās sirdis lielā starojoša skaistā mīlestības sirdī, ar tik spēcīgu gaismas un siltuma starojumu, ka to sajūta ikviena, reiz ievainot sirds un veldzējās tajā, kā dzīvinošā avotā, apgūstot ticību sev, pasaulē un mīlestībai. Tik perfekti gludās, glancētās sirdis to nespēja sajust, jo viņas sargāja pašu uzceltās mūra sienas, lepnība, paštaisnums, iekšējās bailes būt atvērtām, kas radīja zināmu jūtu paradīzi, jo viņas vadīja sauklis un princips. Mīliet mani, tad varbūt es arī mīlēšu. Aizmirstot, ka mīlēt nozīmē dalīties, ka mīlestība ir kā avots, kas ir mūžīgi dzidrs, jo visu laiku plūst, ne dīķis, kas jātur sevī, līdz ūdens tajā sastāvs un kļūst nekam nederīgs. Aizmirst, ka sirds valoda ir vispatiesākā. Sirds nepārprot vienu otru, jūt vienu otru un atsaucas vienu otrai, ja vien tās ir atvērtas un dzīves.